Vispirms jau gribēju jautāt, tad kāda ir aktuālā informācija par ūdens kvalitāti Latvijas upēs, ezeros un arī jūrā? Nu, šobrīd visās oficiālajās Latvijas peldvietās, kuras šobrīd ir 54, ir laba kvalitāte un peldēties ir atļauts. Un nākošajā nedēļā mēs arī ņemsim jaunas analīzes, tad parādīsies arī visjaunākā informācija. Jā. Kuras ir tādas riskantākās vietas, kur varētu būt vislielākais piesārņojums? Nu, parasti riskantākas vietas ir tieši peldvietas, kas atrodas uz upēm un arī Rīgā. Šobrīd uz Daugavas ir divas tādas oficiālas peldvietas. Viena ir Lucavas salā un otra ir Rumbulas peldvieta Ķengaraga rajonā, bet nu, arī Daugavas peldvieta kvalitāte šobrīd ir ļoti laba. Vēl jāsaka, ka vairāk kā 20 pašvaldības ņem ūdens analīzes veids arī tajās vietās, kas nav oficiālas. Un šobrīd šādu vietu skaits sasniedz jau kaut kur ap 100, un arī šajās vietās nav nekāda peldēšanās ierobežojuma. Un visu to sarakstu un kvalitāti var apskatīties Veselības inspekcijas mājaslapā internetā. Jā, pirms divām nedēļām mēs jau ziņojām, ka Baltijas jūras centrālajā daļā ir diezgan liela zilaļģu koncentrācija. Vai tas kaut kādā veidā šobrīd ir skāris Latviju vai kādu no mūsu kaimiņu zemēm? Nu, šobrīd Baltijas jūras centrālajā daļā zilaļģis turpina attīstīties, bet nu, Latvijas teritoriālajie ūdeņi vēl aizvien ir tīri no zilaļģiem. Rīgas līcis ir tīrs no zilaļģiem, tā kā Latvijas peldvietas šī problēma šobrīd vēl nav skārusi. Bet nu, zilaļģa attīstība jau notiek, tiek regulāri ziņots jau vismaz kāds 5-6 gadus. Kā iedzīvotāji var noteikt šo te zilaļģu koncentrāciju? Nu, iedzīvotāji koncentrācija noteiks tīri vizuāli, tātad ūdens ir kļūst duļķains un iespējams, ka to klāja tāda netīra zaļa plēve. Un, protams, šādās ūdeņos nevajadzētu peldēties. Jā. Kādi ir pirmie simptomi, ja cilvēks ir saindējies, teiksim, ar šo te zilaļģu ūdeni? Nu, cilvēks parasti nesaindēsies akūti, bet būs vērojams kaut kādas ādas alerģiskās reakcijas, tātad izsitumi, nieze, smagākos gadījumos varbūt arī temperatūra. Nu, tas, protams, ir tad, ja cilvēks tiešām ir peldējies ūdenī, kur ir šīs te zilaļģa masveida attīstības pazīmes, jo līdzīgas reakcijas var radīt arī dažādi citu faktori, kaut vai, piemēram, dažādas pārtikas alerģijas, tā kā nav tik viegli to atšķirt. Tātad šobrīd ūdens kvalitāte ir laba, visi droši var doties peldēties, un ja rodas kādas šaubas, tad var griezties un informēt par to. Jā, ūdens kvalitāte šobrīd ir laba, un iedzīvotāji var, protams, arī vērsties Veselības inspekcijā un noskaidrot arī kaut kādas sīkākas jautājumas. Paldies par interviju. Tātad šobrīd ūdens ir tīrs, droši dodieties peldēt, tomēr atcerieties par piesardzību un mērenību.